Re, viss ēters ir te! Aizvien nedroša situācija ir Ukrainas ziemeļos esošajā Harkivā un tās apkārtnē, kur lielākoties nakts stundās tiek īstenoti militāri uzbrukumi. Tur strādā mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Gints Samoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Ar Ginturi esam pat labi sazinājušies tiešraidē. Sveicināts, Gints, ziņo, kā tad pagājusi aizdītā nakts pilsētā. Labdien, jā, Harkivā Ukrainas ziemeļaustrumos situācija nemainīga. Nedroša, dzirdami artilērijas šāviņi gan dienu, gan naktī, ļoti periodiski rīta pusē. Ap sešiem bija diezgan ilgs periods, kad bija tāds gandrīz nepārtraukti ar ļoti īsām pauzēm šāvienu trokšņi. Tāpat tiek ziņots, ka Harkivas apgabalā raķeta ir trāpījusi kādai pasta noliktavai, esot gājis bojā viens cilvēks un vairāk ievainoti. Šeit Harkivā pat labi atrodamies pie apgabala administrācijas ēkas, kas martā tika iznīcināta divu raķešu triecienā, tāpat arī šeit Maidana telts, kas toreiz tika nopostīta Harkivā. Ielas ir tukšas, diezgan patukšas cilvēku ir maz. Situācija īpaši smaga ir Harkivas austrumu daļā, kas ir tuvāk frontei, kur no Harkivas austrumiem jau projām Krievijas karaspēks. Un tur arī austrumu daļā visvairāk krīt šie te šāviņi un lādiņi, un tur nodarīt vislielākie postījumi un vismagākā humānā situācija cilvēkiem, kas tur joprojām ir palikuši.